Labdien vēlreiz visiem! Tad šodien mēs turpināsim apskatīt ciparu filtrus un parunāsim par nerekursīvajiem ciparu filtriem. Tad atgādināšu, ka iepriekšējā reize mēs runājam par rekursīvajiem ciparu filtriem, tātad tādiem ciparu filtriem, kuriem bija nosacīti sākot divas filtra daļas – tiešā un atgriezeniskas saites daļa, ja, kas attiecīgi kaut kādā veidā pieskaitie klāt pie mūsu signāla izies lielumu Y. Ja, tad faktiski Y bija atkarīgs gan no X lieluma, gan no iepriekšējām Y vērtībām. Tie bija filtri ar rekursiju, tāpēc to sauca par rekursīvajiem vai arī attiecīgi filtriem ar bezgalīgu impulsa reakciju, jo padodot vienības impulsu, izē mēs novērojam bezgalīgi ilgu pārējais procesu, kurš tiecas uz nuli, bet tomēr teoretiski vismaz ir bezgalīgi garš. Tagad mēs runāsim par nerekursīvajiem ciparu filtriem, par tādiem ciparu filtriem, kuriem nav šīs daļas. Ja, nav šīs rekursijas, tātad attiecīgi, ja mēs padevam šo vienības impulsu, un tās iziet caur filtru nonāca līdz izejai, ja, tad impulsa reakcija pārtrauksies. Tādiem filtriem patiešām ir galīga vai finīta impulsa reakcija, un attiecīgi, piemēram šajā grafikā, jūs varat redzēt, ka pēc sestās nolases impulsa reakcija jau vērtības ir precīzi nulles. Ja, tad attiecīgi tas ir galīgs impulsa reakcijas garums. Tātad schematiski, tātad tas izskatās kā puse attiecīgi no rekursijas. Ja atceroties, mēs apskatījāmies dažādas schēmas, tātad pavisam 4 varianti – tiešās realizācijas un transponētas. Ja, un attiecīgi šis ir līdzīgi variants, ja, kuru mēs arī principā varētu arī transponēt. Pēc visiem tiem pašiem noteikumiem mainam pretējā virziena visus signālus, aizvietojam sumatorus ar mezgliem, aizturas elementus ar reizinātāja elementiem, ja, un tad attiecīgi mēs iegūsim transponēto schēmu. Bet kopumā šī schēma izskatās kā puse no rekursīva filtra schēmas, tad šī daļa faktiski, ja. Vienīgais, ka jāievēro, ka šī izēja tika pārcelta uz beigām, uz šejieni, ja, tad faktiski tā izēja ir šeit tagad. Par to mēs arī parunāsim, kāpēc tā ir. Ja. Tad attiecīgi mūsu šodienas uzdevums ir iemācīties tādus filtrus rēķināt. Tātad par rēķināšanu mēs saprotam B koeficientu piemeklēšanu, kas atbilstu izvirzītām prasībām. Ja, tad attiecīgi atkal mums būs dotas kaut kādas prasības. Mums būs jāatrod tādi filtra koeficienti, kuriem šīs prasības būtu apmierinātas. Ja. Attiecīgi mēs par to sāksim runāt šodien, un nākamreiz mēs pabeigsim šo uzdevumu pilnībā. Tā kā varbūt šodien mums tas nebūs tādas tiešas un precīzas pieejas, kā to izdarīt. Mēs joprojām varēsim panākt šo efektu, bet tā sākot mēģinot un pārbaudot variantus. Bet nākamreiz mums jau būs, izmantojot optimizācijas procedūras, iespējams uzreiz atrisināt tādu uzdevumu, kā mums tiek prasīts. Tātad. Kāda ir priekšrocība salīdzinot ar rekursīviem filtriem? Pirmkārt, tie ir vienmēr stabili. Ja, tātad šeit mums, ja atceraties, tātad rekursīvajiem filtriem bija nosacījums, ka visiem poliem ir jāatrodas vai nu uzriņķa līnijas, vai nu iekšriņķa līnijas. Un ja kaut viens pols būtu ārpus tās, tad filtrs būtu nestabils. Šeit nerekursīvos ciparu filtros tādu polu vispār nav, ja, līdz ar to nav ko pārbaudīt, vai tās būs stabils vai nebūs stabils. Tas ir pirmais moments. Nākamais moments, kā ar tādiem filtriem, tas nenotiek automātiski, bet mēs to varam panākt. Mēs varam izpildīt pilnīgi lineāru fāzes frekvenču raksturlīkni. Ja atceroties vienu no pirmajiem Latvijas darbiem, mēs rēķinājām to fāzes raksturlīkni
dažādiem filtriem, Butterworta, Čegošova, eliptiskajam, Besseļa, un jo labāka bija amplitūdas frekvenču raksturlikme, tātad jo stāvāks bija šī robeža starp frekvenču joslu, kuru mēs atstājam, un frekvenču joslu, kurus mēs gribējām nobloķēt, jo nelineārākā bija tā fāzes frekvenču raksturlikme, jā. Attiecīgi tāda, kādu mēs gribētu, izskatītos, ka taisna līnija. Nu, attiecīgi, Besseļa filtrs bija pietiekami tūstām, bet tam bija ļoti slikti amplitūdas frekvenču raksturlikmes. Šeit mēs varam panākt labus amplitūdas frekvenču raksturlikmes parametrus un vienlaicīgi nodrošināt arī lineāru fāzi. Es vēlāk jums šīs lekcijas laikā parādīšu, kas var notikt, ja mēs izlaižam kaut kādu signālu ar dažādām frekvencēm caur sistēmu, kas ir ar lineāro fāzi un kas nav ar lineāru fāzi. Attiecīgi, tāpēc arī mums nepieciešams, ja mēs to varam panākt. Un parasti arī mēs tādus taisam. Ja mēs taisam FIR filtru, tad visbiežāk mēs taisam FIR filtru ar lineāro fāzi. Nākamais punkts ir jāatceraties iepriekšējo labteorijas darbu, kur mēs meklējam dažādu frekvenci F0, sākot ar kuru mūsu amplitūdas frekvenču raksturlikme faktiski izjuka, jā. Jūs faktiski pētījat precizitātes jautājumu. Un attiecīgi, par cik šeit ir rekursīvais ciparu filtros atgriezeniskā saite, jā, tad šai precizitātei ir ļoti augsta nozīme. Šeit mūsu nerekursīvai ciparu filtrā šīs atgriezeniskas saites nav, tāpēc arī viņi nav tik pakļauti tiem precizitātes ierobežojumiem, kuri praksē parasti ir, ja mēs vienmēr izmantojam kaut kādā galīga bitu skaita skaitļus, kodējot tos vai kā veselus skaitļus, vai ar fiksēto komatu, ar peldošo komatu, ja, attiecīgi dažāds zīmju skaits pēc komata un tā tālāk. Tas viss ļoti stipri ietekmē rekursīvajiem filtriem un netik stipri nerekursīvajiem ciparu filtriem. Kā arī labi piemēroti šie filtri ir gadījumos, kad jūs gribat pamainīt diskretizācijas frekvenci. Piemēram, šeit jums ieeja ir 1000 nolases, bet jums no tām 1000 nolasēm reāli vajadzēs izēja paņemt 250, nolasot katru ceturto. Ja? Tā attiecīgi filtri ir ļoti labi piemēroti tādu uzdevumu veikšanai. Tas, piemēram, var būt saistīts ar waveletu transformāciju. Tātad wavelet. Ja, kuros faktiski tas arī notiek. Notiek filtrācija un katra otrā nolase tiek atstāta. Bet, caur tām izmestas attiecīgi. Ja. Tas ir priekšrocības. Protams, ir arī trūkumi tādiem filtriem. Galvenokārt tie saistīti ar to, ka filtra kārta N ir krietni lielāka nekā tas būtu nerekursīviem ciparu filtram, kas noved arī attiecīgi pie ilgāka apstrādes laika, tad faktiski aiztures laika, kas nepieciešams pirms jūsu pirmā padota vērtība parādīsies filtra izējā. Tas arī nozīmē, ka filtram būs sarežģītāka, ne sarežģītāka varbūt, bet lielāka schēma ar lielāko atmiņu, rezonatoru skaitu. Kā arī noteikti filtri, kurus nav praktiski realizēt ar FIR filtriem, ja, kuros varbūt labāk tomēr ir izmantot tos rekursīvos filtrus. Tātad. Un nerekursīvo ciparu filtru pārvades funkcija raksturo tikai skaitītājs. Ja atceroties, mums rekursīviem ciparu filtriem bija šeit arī polinoms saucēja. Tad varētu teikt, ka mums visi tie koeficienti A0 ir viena. Tātad A0 kā parasti ir vienāds ar 1, ja? Bet visi pārējie koeficienti A1, A2, reiz Z-1 attiecīgi un tā tālāk, ja? Viņi ir vienādi ar nulēm. Tātad A1, A2, tā tālāk, AI, visi šie koeficienti ir vienādi ar nulēm, un mums saucē ir koeficients 1. Ja? Un N šajā gadījumā, kā polinoma pakāpe, ir filtra kārta. Parasti, kā es minēju, daudz augstāka nekā
rekursīviem filtriem. Un šodien laboratorijas darba laika jūs principā par to pārliecināsieties, ka jūs pārveidosiet jūsu Čebušovu vai Butterworta ciparu filtru par nerekursīvu ciparu filtru. Tātad, kāda tad ir nozīme fāzes linearitātei? Apskatīsim kaut kāda veida signālu, kuram ir dažāda frekvence. Jā, tad faktiski tas ir frekvences modulētais signāls, FM, pēc būtības, kuru mēs filtrējam. Jā, tātad, kā jūs zināt, radioaparatūra vienmēr ir filtrs, kas izgriež ārā jūsu signāla spektru. Mums ir divi filtri. Pirmais filtrs ar lineāro fāzes frekvenču raksturlīkni šeit, otrais ar nelineāro fāzes frekvenču raksturlīkni. Šī raksturlīkne ir parādīta, ne šī raksturlīkne, bet nosacīti sākot aiztures laiks, jā. Grupas aiztures laiks ir parādīts šeit, kur grupas aiztures laiks bija atvasinājums no fāzes frekvenču raksturlīknes. Ar zīmi mīnus turklāt, jā. Attiecīgi, ja mums ir phi no omega lineāra funkcija, tas atvasinājums būs konstante, ko mēs redzam šeit ar zaļo līniju. Un tas aiztures laiks sastādīs apmēram 0,6, kā tur uzrakstīts, dalīts ar 100 mikrosekundēm, jā. Tātad, šeit savukārt filtram ar nelineāro fāzes frekvenču raksturlīkni jūs varat redzēt, ka tas aiztures laiks ir sarežģītāka funkcija, un tad attiecīgi tās integrālis arī nav lineāra funkcija, jā. Kas notiks, ja mēs ar šiem filtriem padosim ārā vienu un to pašu signāla spektru, jā, kuram atbilst noteiktais signāls. Tātad, atkal, labajā pusē mēs redzam ar nelineāro frekvenču raksturlīkni, fāzes frekvenču raksturlīkni, kreisajā ar lineāro. Ja mēs neņemtu vērā nelielas amplitūdas izmaiņas, jā, kas ir saistītas ar, protams, to, ka mums filtrā tā pārējais josla nav stingri izteikta, jā, ka ir notiktais pārējais process, jā, tad faktiski mēs varam redzēt, ka gadījumā ar lineāro fāzes frekvenču raksturlīkni, kompensējot laika aizturi, tad jāatzīmē, ka šis filtrs ievieš laika aizturi, tāpat kā šis filtrs ievieš laika aizturi, bet mēs to varam kompensēt, vienkārši sākot nolasīt signālu vēlāk. Ja? Tā attiecīgi ideja tāda, ka mēs padevam šeit ieejas signālu. Šeit izēja tas signāls nesākas uzreiz, ja? Attiecīgi ir kaut kāds aizturas laiks, ko mēs varam vienkārši nogriezt nost un sākt apskatīt signālu, tā kā viņš sākas reāli, jā. Tātad attiecīgi mēs varam redzēt, ka forma signālam nemainījies, jā, tad nemainījies fāze un sarkana un zila līnija lielākoties sakrīt. Ja mums ir fāze nelineāra, jā, tad dažādām frekvencēm mainās sākuma fāze, un jūs varat redzēt, ka, piemēram, šeit mums līnijas sakrīt, šeit jau nesakrīt, pēc tam atkal kaut kur sakrīt, kaut kur nesakrīt, un attiecīgi signāla forma ir nedaudz izkropļota. Ja? Tātad tas notika tāpēc, ka filtram bija nelineāra fāze. Un ja mums ir svarīgi saglabāt šo signāla formu, kā piemēram tas būtu elektrokardiogrammas apstrādē, ja? Vai kaut kādos līdzīgajos signālos, kur ļoti svarīgi pareizi nodot signāla formu, tad tur mēs īsti nevaram atļauties izmantot nelineāru fāzes frekvenču raksturlīkni. Jūs varat nedaudz sīkāk palasīt šeit, ja jūs pārvaldat krievu valodu, tad tur ir vairāk par to pastāstīts, bet kopumā tas ir ilustrējušais piemērs, kas parāda, ka, kāpēc mums varētu būt nepieciešama tā lineāra fāze. Un attiecīgi tas trūkums, kas ir saistīts ar lielāko elementu skaitu, jā, un tam līdzīgi īstenībā mūsdienu ciparu apstrādes procesoros, tad mēs nerunājam tagad par vispārīgajiem procesoriem, kuri, piemēram, programmējami assemblerā vai C valodā, jā, bet par specializētajiem procesoriem. Tad šajos specializētajos procesoros šis trūkums faktiski tiek novērsts, jā, un tad šī atšķirība starp rekursīviem un nerekursīviem filtriem vairs nav tik izteikta. Nerekursīvos ciparu filtrus ir daudz vienkāršāk aprēķināt, jā, daudz pastāv optimizācijas procedūras un algoritmi, kas piemeklē mums vajadzīgu risinājumu, un viņus arī
vienkāršāk realizēt, uzprogrammēt. Līdz ar to mēs esam ļoti bieži, tā sākot, dodam priekšroku tomēr nerekursīviem ciparu filtriem, un par cik, ja mēs tāpat izmantojam nerekursīvo filtru, tad īstenībā mums faktiski nav iemesls izmantot lineāro fāzi, ja mēs tāpat izmantosim nerekursīvo ciparu filtru. Tā kā tas ir mūsdienās biežāk darāms. Tas attiecas arī uz, piemēram, tiem pašiem ekvalaizeriem, par kuriem mēs nedaudz runāsim nākamajā studiju priekšmetā, nākamajā semestrī. Ekvalaizeri, kas nepieciešami kanāla, starp citu runa tieši kanāla fāzes nelinearitātes novēršanai. Tad mums tur vajadzēs panākt, lai kopumā kanāls plus ekvalaizers dotu lineāro fāzi. Lūk. Tātad, bet, kā es pateicu, šī lineāra fāze mums netiek nodrošināta automātiski. Mums ir nepieciešams izpildīt vienu būtisko nosacījumu, kurā dēļ šī fāze filtram būtu lineāra. Nosacījums ir tāds, ka filtra koeficientiem ir jābūt vai nu simetriskajiem, vai nu antisimetriskajiem. Faktiski tas nozīmē, ja mēs atgriezīsimies tātad pie mūsu filtra pārvades funkcijas, ka šīs koeficients un šīs koeficients, tātad viņiem jābūt vienādiem vai ar pretējo zīmi. Tāpat kā šīs koeficients un šīs koeficients, šīs koeficients un šīs koeficients un tā tālāk. Tātad koeficientu simetrija līdz ar to arī nozīmē. Piemēram, 1 plus 2z minus 1 plus 3z minus 2 plus 2z minus 3 plus 1 reiz z minus 4. Tas būs filtrs ar simetriskiem koeficientiem. Filtrs ar nesimetriskiem koeficientiem, tātad šeit mums dotu zīmes mīnus. Tad tie būtu nepareizi patys, nesimetriskie, bet antisimetriskie, ar pretējiem zīmēm. Tad attiecīgi, turklāt filtra kārta mums var būt pārskaitlis, piemēram, 2, 4, 6 vai nepārskaitlis. Un tas pavisam dot mums 4 variantus, kā izskatītos filtra impulsa reakcija, ievarot šo simetriju vai antisimetriju un dažādas filtra kārtas vērtības. Tātad, ja mēs runājam par simetrisko gadījumu, tad pāra un nepāra koeficientu skaitam, tad mums izskatīsies šādi tas. Tie ir tikai piemēri, vienkārši no 1 līdz 3 un tām atpakaļ. Attiecīgi, ja mums ir pāra koeficientu skaits, tas ir, pagaidiet, šeit ir otrādi, Nē, pareizi, N ir. Nē, skaitot no 0, tas ir impulsa reakcijas garums, bet filtra kārta N ir 4, un šeit attiecīgi N ir 5, jo maksimāla pakāpe būtu minus 5 šeit. Tātad tas būs Z0, Z minus 1, Z minus 2, Z minus 3, Z minus 4 un Z minus 5. Tad šeit ir kļūdiņa. Tātad te būs 5. kārta un te būs 4. kārta. Un attiecīgi tas pats antisimetriskajā gadījumā, ja šeit būs 4 un šeit būs 5. Ievērojot to, ka ja mums filtra kārta ir pārskaitīta un antisimetriskais gadījums, tad mums ir viens koeficients, kuru vajag kaut kādā veidā izvēlēties, jo mums pēc būtības ir līdz ar to 4 plus 1 koeficienti, 2 no kuriem ir pretēji viens otram, un kaut kāds koeficients nepieciešams, kas būtu pretējs sev pašam. Tā ir 0. Tad šeit citādāks nekas nederētu, lai nodrošinātu to antisimetriju. Savukārt, ja mums ir nepārskaitļa filtra kārta, tad mums pavisam būs pāra koeficientu skaits, un katrs no tiem var būt ar savu pretējo pāri, tas sakot. Lūk. Tātad metodes, ko mēs izmantojam šo koeficientu aprēķinam, faktiski ļoti bieži mums automātiski nodrošina šo antisimetriju vai simetriju. Attiecīgi mums pašiem speciāli to nav jādara. Tas, ko mēs darīsim šodien labturēs darbā, pirmajā daļā, veidos mums filtrus bez koeficientu simetrijas,
Un attiecīgi mēs varēsim paskatīties, kā tādiem izskatīsies fāzes frekvenču rakstura likne, un jūs redzēsiet, ka tā nebūs lineāra. Tātad, kādas tad mums rīcībā ir metodes šo koeficientu aprēķinām, tad šo filtru aprēķinām? Tātad ir loga funkcijas metodes, ko mēs apskatīsim tā skaitā šodien. Tātad frekvences raksturliknes diskretizācijas metode, tad faktiski mums ir, teiksim, vēlama amplitūdas frekvenču raksturlikne, kaut vai, piemēram, Čebašova filtra amplitūdas frekvenču raksturlikne, pirmā veida, Mēs to diskretizējam ar vajadzīgo soļu skaitu n, pavisam n vērtības jānolasa, Un tālāk izmantojot diskrēto Fourier transformāciju vai Z transformāciju ciparu veidā, kuras principā ir saistītas savā starpā, mēs nosakam impulsa reakciju, kura arī būs mūsu filtra koeficienti, Tas, protams, nedos ideāli kopiju no tā Čebašova filtra, bet būs, zināmais tuvinājums. Un jo vairāk n mēs ņemsim, jo tuvāk mēs pienāksim. Tātad nākamais ir optimizācijas procedūras. Tātad šeit ir meklēšana, izmantojot optimizāciju. Tātad atkal mums pašiem to nebūs jādara. Tas notiek automātiski pēc tā saucama minimaksa metodes vai izmantojot RMS algoritmu. Konkrēti filtriem to pielietoja Parks McClellan. Un attiecīgi mēs tos rēķināsim nākamreiz. Šodien mēs nemeklēsim to. Un kā arī mums ir dažādas ātrās Fourier transformācijas metodes, ko mēs varam izmantot. Tad mēs faktiski ļoti līdzīgi kā šeit uzdodam no sākuma impulsa reakciju ar delta funkciju un šeit nulles. Pārveidojam to par spektru un sākam šajā spektrā veidot kaut kādas izmaiņas. Pēc tam pārveidojam spektru atpakaļ par impulsa reakciju un skatāmies, vai tas ir, ko mums vajag. Ja kaut kas nav vajadzīgs, nav pareizi, atkal mainām impulsa reakciju, piemēram, ieviešot nulites pa starpu kaut kur dažās pozīcijas. Atkal veidojam spektru ar Fourier transformāciju un tā iteratīvi atkārtojam, kamēr mūsu filtrs neapmierinās mūsu prasības. Atkal mēs paši to metodi nerakstīsim un arī principā to neapskatīsim. Divi visplašāk pazīstami un visvairāk izmantojami varianti ir loga funkcijas un optimizācijas procedūras ar RMS vai Parks McClellan algoritmu. Attiecīgi MATLABā un Octava tajā skaitā šo mēs aprēķinām izmantojot FIR1 funkciju. Šo mēs aprēķinām izmantojot FIR-PM. PM no Parks McClellan. Tātad tie ir divi cilvēki, divi uzvārdi. Un attiecīgi mēs labturēs darbos izmantosim arī šīs funkcijas. Tātad, bet no sākuma parunāsim nedaudz par loga funkcijas metodi, kāda tur ir galvenā ideja. Galvenā ideja ir tāda, ka mēs par pamatu ņemam filtru ar bezgalīgu impulsu reakciju. Tātad faktiski tas, ko mēs darīsim šodien labturēs darbā, ir paņemsim jūsu Čebašova vai Butterworta filtru un nogriezīsim tā impulsa reakciju, izmantojot logu. Šim nolūkam mēs izmantosim taisnstūra logu, tad faktiski jums būs nosacīti sākot kaut kāda impulsa reakcija, ko mums vēl būs jānoskaidro. Un mēs paņemsim loga funkciju, nogriežot, piemēram, pirmās n vērtības. Un izveidojot tādā veidā nerekursīvo ciparu filtru, attiecīgi tieši tādā veidā. Kā piemērs, ko mēs apskatīsim lekcijās, un arī faktiski otrajā labturēs darba daļā šodien ir ideāla zemfrekvenču filtra izmantošana impulsu reakcijas veidošanai. Tātad atgādināšu, kā idealizēts filtrs būtu ar tādu
frekvenču pārvades funkciju, kā līdz interesējušai mūsu nogriešanas frekvencei omega C. Mūsu filtra pārvades funkcija būtu O1. Pēc šīs frekvences tā būtu precīzi 0. Un kā mēs vairāk kārtīgi runājam, to panākt praksē nav iespējams, un grib negrib mums veidojas pārējais josla, tātad kaut kāda šāda te josla. Bet uz doto brīdi mēs pieņemsim, ka mēs paņemsim filtru un patiešām varēsim to izveidot tā, lai būtu absolūti taisnstūraina raksturlīkne. Kā jūs zināt no signālu teorijas, tādai funkcijai atbilst Fourier transformācija sinus x dalīts ar x veida funkcija. Tātad faktiski savukārt atgādināšu, ka impulsa reakcija ar frekvenču raksturojumu ir saistīta tieši ar Fourier transformāciju savā starpā. Fourier tiešo vai inverso. Vai ciparu formā ar Z transformāciju, kas atkal ir saistīta ar ciparu Fourier transformāciju. Attiecīgi, mūsu tādam filtram impulsa reakcija būs sinus x dalīts ar x veida funkcija. Pieņemsim, ka mūsu omega nogriešanas būtu 1/4 daļa. Tātad faktiski mums ir diskretizācijas frekvence kaut kur šeit, Tās puse būtu Nyquista frekvence. Un tad no šīs Nyquista frekvences mēs ņemam vēl 1/4 daļu. Un šeit tad mums attiecīgi arī būs, tātad FD dalīts ar 8 nogriešanas frekvence. Mēs ņemsim to normējot ar FD dalīts ar 2, un attiecīgi sanāks 0,25. Kā mēs to visu laiku ciparu filtros darījām, piemēram, 24. lapas darba, jums visiem bija dotas tās frekvences normētajā veida 0,2, 0,25, 0,3 un tā tālāk. Tieši tāpat arī šeit. Tātad, rezultātā mūsu pazīstama funkcija izskatās šādi. Sinus x dalīts ar x veida funkcija, kas diskretizēta, ka tā nav nepārtraukta, tā ir paņemta ar kaut kādu fiksētu integrālo soli n, integer veselo skaitļa soli, n, kas ir šeit un šeit. Tad faktiski mēs no sākuma veicam Fourier transformāciju, iegūstot impulsa reakciju kā laika funkciju, un pēc tam to diskretizējam, izmantojot Z transformāciju, pārveidot to par diskrēto procesu. Un neiedziļināt uz precīzi sīkumos, tad gala rezultāts sanāca šāds te. Jūs atkal varat šeit paskatīties nedaudz detalizētāk par to aprakstīts, ar līdzīgam bildēm, bet visas tās bildes es atveidoju pats, atkārtoju, un tas patiešām tā strādā, un tāpēc es jums to rādu, Tātad. Un mūsu impulsa reakcija teoretiski ir bezgalīgi gara. Tā ir šeit uzzīmēta robežas no -20 līdz 20, bet saprotams, ka tā turpinās līdz bezgalībai abos galos, uz mīnus bezgalību un uz plus bezgalību. Mums tik daudz nevajadzēs. Tagad mēs ņemsim taisnstūra formas logu, šādi te, un izgriezīsim ārā šo te impulsa reakcijas daļu. Tādējādi nogriežot viņu, ierobežojot, un tagad tā būs galīga impulsa reakcija ar fiksēto garumu 21, Tātad 10 vērtības šeit, 0 vērtība un 10 vērtības šeit. Tā ir principā ideja, kā mēs veidojam nerekursīvo ciparu filtru. Un tam būs sekojoša impulsa reakcija, no -10 līdz +10, taču, diemžēl, tāds filtrs ir nekauzāls. Nekauzāls nozīmē, ka viņš ir fiziski nerealizējams, galvenokārt tāpēc, ka šeit ir negatīvās laika vērtības. Ko nozīmē negatīvais laiks? Tas nozīmē, ka mums ir nepieciešamas vērtības signālam no nākotnes, lai mēs varētu apstrādāt to tagad. Protams, fiziski tas ir neiespējams, tikai gadījumā, ka mēs to ierakstījam, piemēram, kaut kādā failā, un šajā failā mēs varam, tā sakot, ar logu pārvietoties gan uz priekšu, gan atpakaļ.
Tādā gadījumā, jā, tas iespējams, bet jāsaprot, ka tas nenotiek reālaika, ka vispirms jūs tas fails jāieraksta, un jūs jau patērēt to visu laiku uz to. Ja? Tad šeit runa iet par to, ka mēs nevaram izveidot filtru, kas mums strādā tieši tagad, ka mums atnāca kaut kāda vērtība, pieņemsim 1,5, un viņam jāizdod ārā, cik nu būs tagad atbilde. Ja? Nezinot, protams, kas atnāks nākotnē. Tas ir fiziski nerealizējams, un filtrs ir nekauzāls. Ja? Līdz ar to tāds variants mums nesevišķi der. Labi, pamēģināsim tādā gadījumā nogriezt tas pašas 21 vērtības šāda te veidā. Lai mums nebūtu negatīvais laiks, ja, arī šādi mēs to varam izdarīt. Un principā tas strādās. Ja. Tā. Nu labi, šeit tas trūkst tā bilde, nezinu, kaut kur tā pazuda, jā, es viņu pievienošu un atjaunošu šo te failiņu, bet ideja tāda, ka mēs tagad izveidojam šādu te impulsa reakciju, kurai arī ir fiksēts garums, bet tagad tā ir nesimetriska. Jā, mēs skaidri redzam, ka attiecībā pret viduspunktu tā uzvedas dažādi abos virzienos. Šeit tā pieaug, šeit tā krīt. Attiecīgi, tas filtrs būs kauzāls, bet tam nebūs lineāra fāze. Un principā, ja mums tas nesamulsina, mēs varam tādu filtru arī atstāt. Tā nebūs liela problēma. Ja? Taču mēs parasti tomēr gribētu simetriskumu un lineāro fāzi. Tāpēc, ko mēs izdarīsim, mēs izgriezīsim ar logu šādi. Un papildus tam vēl ieviesīsim 10 taktu laika aizturi. Plus 10 aiztures. Ja? Ko tas faktiski vizuāli nozīmēs? Tas nozīmēs, ka viss mūsu grafiks pārbīdīsies par 10 punktiem pa labi. Ja? Un attiecīgi uz nulles būs tā vērtība, kas agrāk bija uz -10. Un mūsu filtra impulsa reakcija tādā gadījumā izskatītos šādi. Šeit ir 0, šeit ir 10, šeit ir 20. Ja? Un precīzi uz 10 ir centrs. Filtrs ir kauzāls, ja? Šeit nav negatīva laika. Impulsa reakcijas koeficienti ir simetriski izvietoti. Ja? Un attiecīgi tas apmierina visas mūsu nepieciešamās prasības. Protams, jāsaprot, ka tāpēc, ka mēs tagad ieviešam to 10 taktu laika aizturi, mūsu filtram padodot ieeja vērtību kaut kādu, ja, būs nepieciešamas 10 taktis, lai dabūtu atbildi. Tā kā faktiski tas nozīmē, ka, kad jūs sākat sūtīt datus filtra ieeja, jūs varat sākt nolasīt rezultātu ne agrāk kā n dalīts ar 2. Pēc n dalīts ar 2 taktim, ja jums ir simetriskas impulsa reakcijas. Tagad, izmantojot Z transformāciju, to pašu frekju Z funkciju, ko mēs vairāk kārtīgi jau izmantojam, mēs varam dabūt no impulsa reakcijas pa kreisi frekvenču raksturu likni pa labi, ja, kura tagad, kā jūs varat redzēt, kaut arī mēs sākotnēji paņemam ideālo taisnstūra amplitūdas frekvenču raksturu likni, galu galā tika novesta līdz šādai neideālajai. Saprotams, ka ja mēs paņemtu lielāku n, mēs būtu tuvāki ideālajai formai, bet tā, ka mums vienu mirklīti tikai te būtu nevis 0,2, jā, tam nogriešanas frekvenci, bet 0,25, tātad pēc līmeņa 0,7 kaut kur, jā. Tad šādi te būtu ideālais. Pie 0,25, jā, un mums ir tomēr 0,25 nogriešanas frekvence, nevis 0,2. Un attiecīgi šeit jūs varat redzēt, ka mums izdevies neideāli, kas turklāt arī pārsniedza viennieka līmeni. Mums nepieciešams to visu normēt vēl, dalīt ar maksimumu šeit, jā. Bet, principā tas viss ir atstrādā, jā. Pievēršiet arī uzmanību, ka mūsu fāzes frekvenču raksturlikne ir lineāra tikai posmā, kas mums interesēja, līdz frekvenci 0,25. Sākot ar šo frekvenci tālāk, jā, jūs varat redzēt, ka šeit parādās nelinearitāte, bet tas mums vairs nesatrauc, jo visa tā liederīgākā signāla daļa atradies šajā frekvenču joslā, kur fāzes frekvenču raksturlikne ir
absolūti precīzi taisna līnija. Ja mēs to palielinātu, mēs to redzētu, ka tā patiešām ir taisna, nevis ļoti ar tādu mazo tā kā nelinearitāti, ja, bet tā ir patiešām taisna līnija, kas savieno divus punktus precīzi. Piemēram, šo punktu un šo punktu ar taisnu līniju. Ja, tā ir īpašība nerekursīviem ciparu filtriem ar simetriskiem koeficientiem. Un attiecīgi tagad, labturības darba laikā, es principā domāju, ka mēs varētu sataisīt pārtraukumu kādas 10 minūtes, ja, 15-20 turpināt mūsu labturības darbu. Es jums parādīšu, kā mums aprēķināt tādus filtrus. Principā mēs aprēķināsim tieši šo pašu filtru, izmantojot FIR1 funkciju, bet es to darīju, protams, aprēķinot no sākuma šo impulsa reakciju, ievietojot šeit vērtību 0,25, ja, un paņemot n robežās no -20 līdz +20. Tad pēc šīs formulas tika aprēķināta šī impulsa reakcija, ja, kuru tad es tālāk arī nogriezu, pārvietoju un tā tālāk. Bet iespējams to visu procesu uzreiz ātri izdarīt, izmantojot FIR1 funkciju. Un es jums parādīšu nākamajā labturības darbā, kā to izdarīt mūsu otrajā daļā. Ja. Tā kā sadīsim starpbrīdi 10 minūtes un tad izpildīsim arī labturības darbu.